Pirms dažām dienām Rīgā neoficiālā vizītē uzturējās Gruzijas ārlietu ministrs, un pagaidām viņš ir saņēmis arī uzaicinājumu ierasties oficiālā vizītē, bet Gruzija ir īsai interesanta valsts, kas šobrīd atgūstas pēc kara ar Krieviju. Tur ir ļoti daudz problēmu, gan attiecībās ar Krieviju, gan arī pašai līdz ar to ekonomisko problēmu Gruzijai, bet tās viņi mēģina risināt, mēģina arī integrēties Eiropas Savienībā un tuvināties NATO. Bet mēs tiekoties ar Gruzijas ārlietu ministru, ar viņu ekskluzīvā intervijā mēģinājām parunāt par to, kas viņuprāt šobrīd Gruzijā ir pats svarīgākais un kādas ir Latvijas un Grūzijas attiecību perspektīvas. Grūzijas parlaments pirmajā lasījumā pieņēmis brīvības hartu, kas valsts drošības stiprināšanai, kā teikts likumā, ietver arī lustrācijas normas un vēršas pret totalitāro simboliku. Vai hartas sakarā radušās bāžas par iespējumu profesiju aizliegumu bijušajiem komunistiem un komjauniešiem nepastiprinās šķelšanos sabiedrībā vai nebūs lāča pakalpojums promaskaviskajai opozīcijai? This is just first reading. Ir bijis tikai pirmais lasējums, likums vēl mainīsies. Galvenā ideja ir tāda pati kā Vācijas denacifikācijai. Mums ir jātīrās no komunismu un fašismu ideoloģijām, kā 70 gadus pakļāv Grūziju, Igauniju, Poliju, Lietuvu, Latviju un tā tālāk. Es apšaubu viedokli, ka likums radīs nopietnas pretrunas sabiedrībā. Lūk, piemērs, mēs esam novākuši Staļina pieminekļus un kā žurnālis ekonomists pareizi atzīmē, nav ne gaviņu, ne protestu, jo Grūzija turpina savu gaitu. Pēc 2008. Gada kara Gruzijas un Dienvidosetijas pārstāvi tikušies reti. Nesen viņi bija kopā piecu pušu apspriedē, kurā runāja par praktiskiem tematiem, piemēram, ūdens apgādi. Vai pēc nākamās tikšanās, 10. Decembrī, atgriezīsies Dienvidosetijā aizturētie Gruzīni un vai tiks atjaunota gāzes padeve, kas ir tik svarīga ziemā? Šo tikšanos mērķis ir mazināt spriedzi, novērst incidentus, censties risināt akūtos jautājumus apspriežoties, lai tie nepārvērtos par lielu mērogu politiskām problēmām. Pirmā problēma ir ūdens apgāde Gruzīnu ciemiem Mahalgoras rajonā. Dienvidosetijā VDK cietumā tiek turēti 10 Gruzijas pilsoņi it kā par robežu pārkāpumiem, bet ir līgums, ka cilvēkiem jāļauj brīvi šķērsot okupācijas līniju. Krievijas militārai bāzei, kuru ceļ tā saucamajā Dienvidosetijā ir nepieciešama gāze, viņu uzstāja to piegādā Grūzija. Mēs varam piegādāt gāzi nedaudzajiem civiliedzīvotājiem otrā pusē, bet mēs dabiski nepiegādāsim gāzi okupācijas spēkiem. Tāpēc ir labi, ka ir piecu pušu mehānisms un tas turpina strādāt. Mums decembra sākumā būs kārtējā sēde. Ceram uz progresu cilvēku ikdienas vajadzību risināšanā un humānajos jautājumos. Tikko pirmoreiz pēc kara Gruzija atsākus militārās rezerves gatavošanu, vai tas nav arguments oponentiem apvainot Gruziju pārliekā militārisma kurināšanā? Neaizmirstiet, 20% Gruzijas teritorijas ir okupētas, un svarīgākais, ka 450 tūkstoši, bet varbūt pat arī vairāk cilvēki ir padarīti par bēgļiem viņu pašu zemē, un katra pilsoņa pienākums ir aizstāvēt teritorijas neatkarību un valsts suverenitāti. Jā, mēs atjaunosim savu teritorijas veselumu, bet tikai ar miermīlīgiem līdzekļiem. Runājot par rezervi, atcerieties, ka 80 tūkstoši noziedznieku apģērbta armijas formās pirms diviem gadiem brauc pa Gruziju tankos un bruņu transportieros. Mūsu valstī ir jābūt gatavai aizstāvēties. Krievija taču nekur nepazūtīs, tā ir ziemeļos, sagatavojusies un grib uzbrukt. Vērojot to, ka atsākušies čārti lidojumi starp Krieviju un Gruziju, var domāt, ka attiecības sāk arī normalizēties, vai gaisa satiksmes jautājums joprojām tiek izmantots kā vienas puses spiediena mehānisms. Krievijā ir Gruzijas pilsoņi un etniskie Gruzīni Krievijas pilsoņi. To nav 1 miljons, kā apgalvo Kremļa propaganda, varbūt nedaudz vairāk nekā 150 tūkstoši. Ir Krievijas pilsoņi Gruzijā. Tā vietā, lai lidotu cauri Kijevu, Erevānu vai Stambulu, tagad viņi var tieši lidot no Tbilisi uz Maskavu un otrādi. Neviens nelieto to kā politisku jautājumu, neizdara spiedienu uz otru pusi. Cilvēki vienkārši samaksā naudu, lidos ar pilsētām, ietaupot laiku un punkts. Gruzija aktīvi darbojas, lai tuvinātu mērķi iestāties Eiropas Savienībā, sākot ar asociācijas līgumu. Kā tad šobrīd īsti norit priekšdarbi? Viens no svarīgākajiem Gruzijas mērķiem ir asociācijas līgums ar Eiropas Savienību. Ir parakstīts jau vīzu režīma atvieglojuma līgums. Lai Gruzija kļūtu atkal par svarīgu turismu maršrutu, ir jau izstrādāts arī kopējais aviācijas telpas līgums. Drīz parakstīsim dokumentu, kas sekmēs lauksaimniecības un citu pārtikas produktu aizsardzību. Un te mēs lūksim arī padomu Latvijas ekspertiem, jo jums ir viens no visstingrākajiem un efektīvākajiem kontroles mehānismiem. Bet par brīvās tirdzniecības līgumu ar Eiropas Savienību sarunas acīm redzot sāksim agrā pavasarī.
Tikko saņēmāt oficiālu ielūgumu apciemot Latviju. Kā jūs vērtējat sadarbību ar mūsu valsti un ko no tās Grūzija vēlēsies turpmāk? Latvija ir viens no uzticamākajiem Grūzijas sabiedrotajiem. Visus neatkarības gadus Latvija darbojusies kā mūsu draugs, sabiedrotais un padomdevējs. Mēs mācāmies un daudz mācāmies no Latvijas. Bet es vēlētos arī teicamā stabilā sapusē izdevīgās attiecības stiprināt uz drošiem ekonomiskās sadarbības pamatiem. Ikdienas dzīvē tieši tas ir pats svarīgākais.